Atbalsta Rinogas Plus. Piedāvā O-karte. Šova atraktīvākais dalībnieks Kašers paziņoja, ka blēža tērpu, ar kuru viņš uzstājās O-kartes skatuves otrajā koncertā, dāvinās kādam no Saeimas deputātiem. Daži no šova dalībniekiem šo gājienu nesaprata, bet citi uzskatīja par labu reklāmas triku. Kašers, brīnišķīgais multimākslinieks. Jā, Kašers burtiski ir ielidojis iekšā. Es esmu ielidojis, jā, un man ir patīkama ziņa, ko pateikt maniem skatītājiem, nevis maniem, bet mūsu raidījumu skatītājiem. Un patīkamā ziņa ir tāda, kā jau es vienā no pirmajiem raidījumiem minēju, ka visus tērpus, ar kuriem es uzstājos O-kartes skatuves koncertos, es tā kā izsolu, un patīkamā ziņa ir tāda, ka man pirmo tērpu, to balto sienāzītu smokingu, ir iegādājusies TV un radio raidījumu seja Ketija Dombrovska. Tā kā man liels prieks un pagodinājums. Un sākotnējā tērpa izsoles cena bija 5 lati. Bet tas, ko es vēlējos pateikt, tā kā šis ir otrā koncerta tērps, te var kur te pievelkt zūmiņu un tādā. Šo tērpu es nevēlos izsolīt, bet es šo tērpu vēlos uzdāvināt. Un šo tērpu es vēlos uzdāvināt Latvijas Republikas Saeimai. Un tā kā tajā stāstā par pelnušķītu un kristālu kurpi, tā kā tagad visi deputāti, politiķi un Saeimā strādājošie cilvēki ieklausās, protams, ar Hāra atļauju es aicinu visus šeit un piemērīt šo tērpu. Un tam, kuram derēs, tas arī šo tērpu iegūs un iegūs arī speciālu fotosesiju Kašalēlas radošās komandas apgādībā. Tā kā visi politiķi sarosās, šis tērps ir viens no tādiem... Jā, bet kas ir kā klausies? Mēs zinām, ka politiķi jau daudz tik tādi slaidi, vai ne? Kas zina, varbūt kāda apkopēja tur tomēr. Zinu, ka sprūči ir, sprūčiem varētu iet klāt, jā. Bet klausies, kādam, izmēru uztaisīs uz viņu, piemēram, atnāk lielāka izmēra viņas, piemēram, kalvītes. Nē, tā tas nenotiks. Tas, kurš ietilps šajā tērpā, tas viņu dabūs. Tāpēc tas ir tāds izaicinājums. Varbūt viņiem ir jānotievē, vai varbūt kāds krosiņš aerobika. Brilles tomēr ne. Kāpēc bez stikliem atkal? Jā, par brillēm, kā jau es arī iepriekš kādā vienā no radījumiem teicu, katram labam mākslas darbam ir nepieciešams rāmis, un tāpēc brilles mani padara pilnvērtīga. Un tas, ko es gribēju pateikt par brillēm, ir tas, ka es otrajā koncertā redzēju atbalstītājus ar brillēm bez stikliņiem. Tā kā turpiniet būt pilnvērtīgi. Kašer, man ir jautājums. Klausies, pa cik tad tā keča nopirka to sienāzīti? Patiesībā tā kā mums te ir ierobežots internetā kaut kāds piekļuvas sakari un telefonu sakari, tad es zinu, ka pēdējā cena, ko es zinu, bija 35 lati. No 5 līdz 35 latiem. Bet es patiesībā vēl īsti nezinu un gaidu ziņas, bet cik tad viņi iegādājās. Tā kā tas tāds pozitīvs tāds. Labi, Kašer, līdā prom! Es biju ļoti pārsteigta, jo es jau biju iepriekš dzirdējusi, ka Kašers kādam dāvinās šo tērpu, bet es nevarēju iedomāties, kam. Un bija doma, varbūt Madrī, ja bija dzimšanas diena vai kādam, no mūsu vietas, domāju, varbūt Harim vai kam tādam, bet viņš pateica Saeimai. Un bija tāds wow, bet es uztvēru to domu, kā tas krāpnieka doma un tērps, un nekā arī tā doma, kuram tad derēs, ja tas būs tas krāpnieks. Es domāju, ka tas ir ļoti interesanti, tas piešķir kaut kādu odziņu tam visam. Tā īsti neiebrauc to zemtekstu. Jāpaprasa, laikam viņam būs. Man no sākuma bija tāds nopietni, un tā, bet man liekas baigi oriģināli un smieklīgi, un arī labs veids, kā pievērst uzmanību. Atbalsta Rinogas Plus. Piedāvā O-karte.